kāju galējā pieceļ 3 no rīta. Un saka, fiši. Nu tā. Pastāst, cik gadus atpakaļ? 105, tam tu teici? 105. Jā. 1000 gadus atpakaļ. Un 4 no rīta tagad zem apšķirē. Jā. Tam fiši. Tā jau palika. Gada pēdējās dienas rīts mums iesāks ļoti ātri. Good morning. Happy New Year. Pavisam otrā pasaules galā celties 3 no rīta. Aizbraukām apšķirē. Bet ar krokodiliem. Tev no kā nav baila, ne? Ir. No kā? No sevis. Tālu nav jābrauc. Nedaudz virs 100 kilometriem. Stopiņš. Patiesībā mums ir ļoti paveicies, ka lietas sezonā varam izbraukt pie dabas. Kad nogriežamies no galvenās šosejas, Robins paziņo, ka turpmāk būs tikai valabī, bifeļi, dingo un čūskas. Karabori Bilabongi ir dabiska lagūna ziemeļa teritorijā, kad 100 km no Dārvina. Ūdenī neliec, ja? Krokodīli iespējams. Tā ir daļa no Mary River, kas ir milzīgas puru upju ūdensliliju sistēmas, kas skaitās viena no bagātākajām savvaļas teritorijām Austrālijā. Bilabonga nozīmē vecas upes atzars. Tā ir vieta, kur upe kādreiz plūdus, bet tagad ir kļuvusi par stāvošu vai lēni plūstošu ūdeni. Sunday afternoon. Robins vēl ar vīlu pietrina āķus un esam gatavi trollingam. Āķiem jābūt tas, jā. Pirmā zivs. Good work. There's that first fish. Tarp on. Tarp on, yeah? Yeah, tarp on. Look where he's up there. Get a photo. Work the camera. As always. We've got the sunscreen, we've got the leader material, we've got the essentials, and we've got water. Smējiet pret saules apdegumiem. Austrālijā var dabūt arī 3-litrīgās kannā. And we're in God's playground. Šajā reģionā slavenākā un visvairāk meklētā zivs ir baramundi. Tā ir spēcīga un ļoti dinamiska zivs. Gadās arī eksemplāri virs metra un 20 kilogramiem. No zināmākajām zivīm šeit var noķert saratogas, tarponus un catfish. Oh, isn't it beautiful? Oh. Pusstundā ceturtais krokodils. What the dog? Meow. Oh, tarp on. Tarp on. Oh, good work. Normally Bobi they jump jātiek straight pie away. savu pirmā tarpona. Swing him up. All right, well done. Now, rod in the hole if you like. Come on, start jumping. Enjoying yourself? Silvijai arī. My first fish. Here he comes, top on. Hello. Up we go. You're good. He's a big tarpon. And he's a flipper. Cops šorīt ļoti švāk. Robins domā, ka viņš ir salīduši zālē. Dažreiz palīdzot šādu ūdens uzkūšanu.
Arī šoreiz tas nostrādā, un Silvija tiek pie savu otrā harpona. 5. ne, šorīt jau. Krokodilu šeit netrūks. Ne jau par velti Darvinu dēvē par krokodilu galvaspilsētu. Šis konkrētais ir neliels saldūdens krokodils. Ja viņi netraucējot, tad parasti esot nekaitīgs. Atšķirībā no svešmetrīgajiem sausūdens krokodiliem, šie reti, kad pārsniedz 3 metrus. Vietējie viņus iedala pavisam vienkārši – frešie un saltie, jeb saldie un sāļie. Sāļie krokodilo šeit ir ļoti daudz, nereti virs 1000 kilogramiem. Tie ir ļoti bīstami cilvēkiem. Tamdēļ arī makšķerēšana no krasta šeit ir aizliegta. Šodien nebija tā veiksmīgākā copsu diena, bet pa visiem 4 zivtiņas dabājām. 2 no tām Silvija. Man dokumenti, telefons, viss mētājās lajā. Tik pasaka, es neesmu laimīgs, veiksminieks, ne? Well spotted, mate. Really lucky man. Yeah, that's got a few things you don't want to lose in there. Thank you. Somiņa laivas galva ir lēkājusi jau kādu pusstundu. Šai tavernai, kas ir aptuveni 90 km no Dārvinas, ret kurš brauc garām. Arī mēs jau šeit esam vismaz 3. reizi. Pagājušo, kas nav ne jausmas, kas tāds vispār ir. Liels. Pildīts ar vistu. Malto gaļu. Čulam. Jā, pierādīju. Kas arī labi, jā? Nu, tad aiziet. Sisim vieglais āboļu cidrs. Ābolu. Āboļu. Ciders. Ciders, jā. Mazāk iepakojumu nebija. Pagais. Ne tikai mēs, bet arī mūsu copas kompanjoni ir kārtīgi iepirkušies lauku veikaliņā. Where are you going, Nadia? Where are you going, Nadia? I'm going to see you. Jā, izcer jau ir, jā. Jā, es gribu This is going to be so happy. Thanks for this day. Hey, go the Latvians! Happy New Year, yeah. Yeah, Happy New Year, brother. If you have any women called Neri, I'm there. Thanks for this day. Yeah. Oh, mate, thank you. That's fantastic. Thanks for catching all the fish. Huh? Yes. And Happy New Year from Australia. Thank you. Enjoy the Zen apartment. Thank you. Thank you, Robin. Thank you, Bobby. Yeah. Merry Christmas. Happy New Year. Happy New Year. Yeah, thank you for a nice fishing time. It was a beautiful day today. Let's freeze the fish. Nu, makšķerniecība atkal iekabināja visiem, ja? Apmakšķerēja visus. Tagad vēl uznāca, kur iepatri. Ļoti labi, ka šādā brīdī, ka neesi uz ielas. Tad ir zādai 2 sekundēs. Tādu ružmais jau 3. reizi nesam lejā. Happy New Year! Mūci mēs mākam taisīt.
Eiropas čempioni. Ruksvasa. Mēs jau mākam savākt arī. Viss ir savākts. Jā, nu tā kā pa tepiķu, ne? Miksā. Atbraucam uz Dārviņas Vaterfronti. Šovakar, vecā gada vakarā, ir paredzēts 2 uguņošanas. Viena 8 vakarā bērniem, otra pusnaktī. Cilvēku sanākuši ļoti daudz. Pārsvarā ģimenes ar bērniem. Sabiedrība ir ļoti multikulturāla. Your brown skin shining in the sun. See you walking real slow and you're smiling at everyone. I can tell you my love for you will still be strong after the boys of summer have gone. Kādā brīdī satiekam arī jau pazīstams cilvēks. Jaunais gads ir jāsagaida ar pilnu ēderu. Tamdēļ es esmu rezervējis galdiņu vienā no pilsētas lepnākajiem krogiem. Bet, kā izrādās, šovakar, vecā gada vakarā, tik vēl vairs neviens neēd, un ēdienu pasūtīt nevar. Gans mūs piekās, tur tikai aucīs. Tāpēc šis ir ļoti dusmīgs. Es pat nezināju, ka tur tikai alko dod. Brauksim, kā lecam ārā. Vietējos noteikumus īsti nezinām. Pirmajā krogā ēst nesanāca. Nu ko? Mēs esam neatlaidīgi. Laikam jau esam baigi aizkavējušies. Nav varianti ieņem, tas ir ko dod. Gan jau būs labi. Pagaršo haitu līdzināt Spāniju. Kas tas ir, man nav ne jausma. Pasūtām pilnīgi viss, kas ir šīs iestādes piedāvājumā. Tā bija vienīgā mūsu iespēja paēst vecā gada vakarā. Ka viss pārniņš var. Kāda garša? Tīri kukurūza, man liekas. Jā, šitā ir kukurūza. Man pirmo reizi garšo kukurūzu. Galīgi jau nav jaunā, vecā gada ēdienas, bet bez variantiem. Tieši nesatējā pa 12 ēdienas galdu. Nu, ja skaitīsim dārzenītes, gan jau tad būs, jā. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, vai bizgai 12, 13. Tajā lielajā kraudumā. Nav spēka, tas saņemies. Acis noguši, ko ēdam skatoties.
Vajadzīgs mans Omas cepamam. Karsts? Šokolāde. Nu, šeit tev arī. Wow. Tas garšīgs. Asmeņu šokolādē. Šeit tiek piegarši. Daudz pa daudz. Rādījumi šeit. Nu kā vēl laiks iekārtoties uz rasnogu. Man nepatīk rasnogu. Food baby. Nepatīk rasnogu. Es tev teicu, es negribu ēst. Spiedi, tagad pats iet. No. Man vairs tiks nav ko palaist, to jāsvarīgi tā pastiet uz leju. Jā. Labi, šoreiz tev piedošu. Taisamies uz balkonu, tad būs uguņošana. Kāzu gada diena ir izdevusies, un arī jaunais gads ir sagaidīts. Šoreiz Austrālijā, Dārvinā. Laimīgu jauno gadu! Pirmais janvārs. Jāsāk doties uz māju pusi. Diemžēl. Ar Dārviņas dedzinošo karstumu jau ir aprasts. Mierīgi varētu dzīvoties vēl. Morning. Dieva laimīga. Kā tev šķiet? Happy New Year. Welcome. No sākuma lidojam uz 3500 kilometru attālo Singapūru. Tiešais reiss nepilns 5 stundas. Laika joslā Singapūra ir pusotra stunda aiz Dārvinas. Tā izskatās pasaules noslogotākā osta no putnu lidojuma. Happy New Year, Happy New Year. Singapūras lidosta ir Changi Airport, un tā tiek uzskatīta par vienu no labākajām lidostām pasaulē jau daudzu gadu garumā. Kādā dibenā pašā priekšā? Lidostā ir 4 galvenie termināļi. Tie savienot ar bezmaksas automātisko skaitrājumu vilcieniem. Lidosta ir milzīgs stikla kupols ar iekštelpu džungļiem un pasaulē augstāko iekštelpu ūdenskritumu. Rain Vortex 40 metru augstumā. Būtībā, lai apskatītu un izmantot visas lidostas sniegtās iespējas, ar vienu dienu ir par mazu. Protams, ka tāda lidosta darbojas non-stopā visu diennakti. Mūsu pārsēšanās laiks ir 4 stundas. Ar to ir daudz par mazu. Nākamais lidojums uz Vāciju. Kurš tad vasarnieks dosies ziemā? Jūs uz kurieni? Mājā. Kāpēc šarkojas? Šis, ka nav bikšu. Savienotie reisi
Tamdēļ šoreiz rokas bagāžu nodevām. Bilder där ute här nu när det blåser. Tack, gott nytt år! No давай. Видишь, стристикай. Pat man rokas trīc filmējot. Nav tik traki, nu. Kas ir kaut par augstu? Cilvēki baigi sāk skatīt. Vēl ir nēta. Tev tos koperi brauc? Man nebrauc galīgi. Jā, viens puteņu. Nu, jā, atšķirība jāzūšana. Tamdēļ, ja mēs braucam, tad būtu atšķirība. Tā. Sajūtas tā īsti nav aprakstāmas, kad vienas diennakts laikā no +35 grādiem tu nokļūst ziemā.